Re, viss ēters ir te! Sašutumu kārtējo reizi ir aizījusi valstī piedarošā Latvijas valsts meži ziedojumu sadale. Uzņēmums ik gadu dažādiem sporta, izglītības un sociālajiem mērķiem ziedo miljoniem eiro. Un šoreiz neapmierinātība izskan par to, kā ziedojuma nauda sadalīta sporta attīstībai. Salīdzinoši maza līdzekļu daļa atvēlēta parasportistiem. Un viņa pārstāvja aicina lēmumu pārskatīt. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Latvijas paralimpiskā komiteja šobrīd atrodas pagrabā, gan tiešā, gan pārnestā nozīmē uzskata organizācijā. Tās birojas, kur ierīkot arī treniņu zāli, atrodas ēkas pagrabstāvā. Un tieši tāpat komiteja jūtoties arī sporta hierarhijā Latvijā. Paralimpiskā komiteja ikgadēji no valsts budžeta saņem finansējumu apmēram 400 tūkstoši eiro apmērā, kas, kā stāsta komitejas pārstāvji, ir ļoti maz uz citu Eiropas valstu fona. Papildu finansējums tiek piesaistīts arī ziedojuma veidā. Tostarp no Latvijas valsts mežiem, kas pēdējos gados komiteja ziedojusi 120 tūkstošus eiro gadā. Šī summa arī šogad paliks nemainīga, un pāri olimpieši par to ir sašutuši. Mūsu budžets nav mainījies pēdējos 4-5 gadus. Bāzes budžets ir bijis 360 tūkstoši, kas pievilksim, noapļosim uz 400 tūkstošiem. Tad rēķinieties 120 tūkstoši. Papildus ir ļoti niecīga daļa no tā arī jau niecīgā budžeta, kas mums ir, kas mums īstenībā neļauj turpināt attīstību. Šogad Latvijas valsts mežu kopējā sportam ziedojumā summa veido apmēram 3,75 miljonus eiro. Ziedojumi no uzņēmuma pie organizācijām nonāk divos veidos – kā mērķi ziedojumi un ar Nacionālās sporta padomes lēmumu. Nacionālās sporta padomes nolemto ziedojumu sadala paredz apmēram 10 gadu senu vienošanās starp 5 sporta organizācijām. Pēdējā padomes sēdē kārtību mainīt ieteikusi Paralimpiskā komiteja. Mēs līdz šim respektējam 5 sporta organizācijas starpē vienošanos. Un ja kāds kaut ko neapmierina, tad būtu loģiski, ka sākotnēji ar šo jautājumu Paralimpiskā komiteja uzrunātu pārējās 4 organizācijas un iespējams jau labprātīgi, ja tā var teikt, 14 organizācijas ir pārējās arī saprastu, jā, kad ir pamats pārskatīt, un iespējams arī varētu arī atrast šo kompromisu. Tas nozīmē, lai kāda organizācija no ziedojumiem gūtu lielāku daļu, citai būtu jāsaņem proporcionāli mazāk. Latvijas komandas sporta spēļu asociācija pēc vienošanās šobrīd saņem 34% no sporta padomes lemjamās ziedojuma daļas. Tas ir dalīt lielākais procents. Vienlaikus paužot atbalstu, ka parasportam Latvijā ir nepieciešams vairāk naudas, Komandas spēļu asociācijas vadītājs Kaspars Gorkšs neuzskata, ka saruna par procentu pārdali būtu pareizais risinājums parasportistu finansējuma pieaugumam. Atbalsts sportam un fiziskai aktivitātei sasniedz 0,2% no IKP, kas ir krietni zemāks par vidējo rādītāju Eiropas Savienībā. Tā kā būtu jāskatās kompleksi, tā vienkārši procentu bīdīšana turp šurp atpakaļ tā gluži, korekti droši vien nebūs, jo katram izdevumam vai katriem ieņēmumiem pretīm stāv izdevumi. Šogad no Latvijas valsts mežu peļņas sportam, kultūras un mākslas, izglītības un zinātnes attīstības veicināšanai, kā arī sociālās palīdzības veicināšanai plānots atvēlēt apmēram 9,5 miljonus eiro. Krišs Kairis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.